Es, basketbola kluba Ventspils spēlētājs Dāvis Liesmējers un mani komandas biedri nevarēja palikt vienaldzīgi, iepazīstot mazo dzīvespriecīgo Katrīnu. Tāpēc aicinām ikvienu no jums atnākt uz īpašo basketbola spēli, kurā radīsim brīnumu un saziedosim Katrīnas veselībai. Otrdien, 17. janvārī, 7. vakarā, Olimpiskajā centrā Ventspils. FIBA izaicinājuma kausa spēle pret ZZ Leiden komandu no Nīderlandes. Ieja par ziedojumiem. Katrīnas insulīna suknīšu iegādēji vēl nepieciešami 1500 lati. Neesi vienaldzīgs, jo kopā mēs varam paveikt daudz.